Bet mēs turpināsim ar nākamo dalībnieci, un tā ir dāma, kas apmāca pilotus un kāpj kalnos. SIA Baltic Commercial Aviation Training vadītāja un pirmā sieviete no Baltijas, kas sasniegusi Everesta virsotni. Olga Kotova, šoreiz ar tēmu uzdrīksties būt ievainojams. Sagaidām! Labdien, labdien! Jums veselu dienu apkārt bija materiāli ar kalniem fonā, tā kā būtu diezgan loģiski, ka beidzot jūs kāds arī aizvestu kalnos. Un tāpēc parunāsim šodien par Everestu. Un, lai jums būtu tāda rītīga kalna atmosfēra, es jums saliku dažas bildes, starp bildēm ir kāds kilometrs. Katra bilde ir ņemta ar kilometru atstarpi, tur no 5,5 kilometriem, 6,5, 7,5, 8,5, nu kaut kā tā, lai jums būtu bišķietīgi garša no kalnu kapšanas. Un kas ir interesants kalnu kapšanā, ir tad, kad paklausies par, ne tikai par Everestu, par visiem lieliem kalniem, tad uz slavenus medijus, tur National Geographic, vai nu, kaut kas skaties, un tev liekas, kā tās process, tā kalnu kapšana ir uzvaras gaiens, kas mijas ar traģēdiju. Tur nav nekas cits. Tur vai nu baigi slikti visu, vai nu baigi labi. Un, protams, ka dzīvē tā nav. Un, īstenībā, dzīvē kalni ir ļoti līdzīgi tā kā ikdienai, jo tu uz to mērķi ej lēniņam. Ja? Tu neskrien ar karogu uz to kalnu virsotni, tu uz to mērķi ej tā kā dzīvē. Soli uz priekšu, tur divi atpakaļ. Un labajā dienā divi soļi uz priekšu un viens atpakaļ. Un tā lēniņam tu tur virzies. Un man pašai kalni asociējas vairāk nevis ar tas tā kā uzvaras gājienu, bet ar tas baigi laba vide, kur iepazīt sevi no visā tām pusēm. Un ne tikai no tām glaimojošākām pusēm. Un pēc tam, kad tu to iepazīnsi sevi no ne tikai glēmojušajām pusēm, tad tu domu, ko ar to visu darīt. Un man tā bija arī tāda liela pazemības skola, un īstenībā Everests ir ienācis manā dzīvē jau labu laiku pirms tam, kad mēs vēl nonācām Nepālā. Tas ir viskāds pusgadu pirms tam. Ļoti līdzīgā dienā, tā kā šodien, bišķi drūmākā, tas bija kaut kāds novembris, novembra vidus, es atnācu mājās, atveru pastkastīti, tur ir konverts ar papīriem. Un mēs ar vīru, mēs gaidījām dokumentus no Everest komandas, ko mums vajag aizpildīt, un mēs paņemam tos konverts, aizgājām mājās, domājam, nu tagad pie vakariņām aizpildīsim, ielijam savu vīnu, atveram dokumentus, tur ļoti daudz visādas anketas, tur ir par apdrošināšanu, medicīnas stāvoklī, ļoti, ļoti daudz. Tad mēs nonācām līdz šim papīram. Body Disposal Election Form. Tas būtībā ir tāds rakstisks testaments, ko darīt ar tavu ķermeni, kad tu mirsi. Nu, gadījumu, ja tu mirsi kalnā. Un Tur ir opcijas, ja? Tur var izvēlēties. Nav gluži tā kā bullet pointos, bet tur ir opcijas. Tur pieņemsim, viens piedāvājums ir tāds. Ja no gadījumā tu nomirsi kalnā, tu vari izvēlēties, tavi komandas biedri varētu tev iemest aizā. Bet tur gan ir papildinājums, nav tāpat tā vienkārši iemet aizā. Tu tā kā pienācīgi un ar respektu iemest aizā. Ja tu gadījumā pienācīgi un ar respektu. Negribi aizā. Un tev kaut cita vīzija par to, kā notiks tavas bēres. Tad tu atkal var izvēlēties. Tu vari palūgt, lai vietējais lama, vietējā klosterī, tev kremētu pēc budista tradīcijām. Tam gan ir vajadzīgi nedaudz naudiņas, dažas tūkstoši, jo redz, pēc budistu tradīcijas tev jākremē uz liela ugunskura, un tajā vidē, kur ir tie klosteri, tur vairs koki neaug. Nu, ir pairāk augsts, un tāpēc tos kokus vajag ar rociņām kaut kā aizstaipīt uz turieni, un tāpēc katrs kociņš ir zelta vērtē. Un tad gadījumā tev vajag atstāt tā kā tur, nu, kurš maksās par šo prieku. Ja gadījumā tev negribas vietē klosterī uz tā ugunskura, tur atkal opcija. Tu vari izvēlēties, lai tev ar helikopteru aizved mājiņās un apglabā Latvijā. Tas gan maksā vairāk uz 10 000. Un tad tur gan vajag notariāli apstiprinātu pilnvaru klāt, vai tev pašām ir, tā teikt, nebaltam dienām kaut kur ir sakrāts, vai tomēr ir kāds labs cilvēks vai radinieks, kurš būtu priecīgs par to visu samaksāt, lai tu atdusētu Latvijā.
Tur gan atkal ir tāda neliela zvaiznīta un atkal piezīme, ka otra opcija, etīsīgi ugunskurs, un treša opcija brauciens ar helikopteru ir iespējams tādā gadījumā, ja tu pamani, ja tu būsi pietiekami atbildīgs un pamanīsies nomirt pietiekami zemu. Nu, kur tev būs iespējams atgādāt kaut kā uz leju. Bet ja tu rīkojies neatbildīgi un nomirsi nevietā un nomirsi tomēr kaut kur augstu, kur nu, tevi nevarēs dabūt lejā, nu tad atvaino lūdzu, tomēr skaties opciju viens, pienācīgi un ar respektu aizā. Tur gan iespējams, tad, kad es tur nokļuvu tur, no kurienes vairs neved uz leju, es redzēju, ka tur arī noteikti ir pašapkalpošanas opcijas, pa ko viņi nerunāja. Ja tur tās aizes ir tādas, tu stāvi uz koris, un te ir 2 kilometri, un te ir 3 kilometri, tā kā pa lielām pat nekādiem komandas biedriem nevajag baigi ņemties, tu īstenībā pats var diezgan pienācīgi un respektu tajā aizā nokļūt. Nu, lūk, un nu, tāda izvēle vakariņās. Un tad mēs sēdējam ar vīru, skatījāmies viens ar otru, domājam, vai ielēja vēl vienu sarkano. Un tad mēs, nu, tad gribi, negribi, bet vajag aprunāties. Un tad nevieklis jautājums, ja? Mīļais, kādā veidā tu vēlies būt apglabāts? Nu, un tad mēs kaut kā sapratām, kādas ir mūsu preferences, bet tad tālāk ir trakāk. Tomēr, nu labi, es pieņemsim, ir okay ar to pienācīgi aizā. Bet nu vēl ir ģimenes locekļi, ir vecāki, bērni, draugi, rādi un tā tālāk. Tur ar viņiem kaut kā arī jārēcinās varbūt šajā jautājumā. Un es nevar saprast, kādā veidā viņiem piezvanīt vai labāk WhatsAppā šo tā kā vakarā. Tā kā tas bija tāds ļoti interesants vakars. Bet tas vakars rezultējās tajā, ka mēs ne tikai sakartojam savas juridiskas lietas, finanses lietas un tā tālāk, lai tajā brīdī, kad tu esi pienācīgi aizā, visiem apkārtējiem nevajadzētu par tevi tā kā, nu, viņi vajadzētu tikai pasarot, bet viņi nevajadzētu arī pēc tam ļoti ņemties ar tavām finansiālajiem jautājumiem. Bet mēs vēlāk arī sakartojam tādas privātas jautājumas, kad jāpasaka, es tev mīlu visiem cilvēkiem, kur tu neesi pateicis, ka tu viņu mīlu. Vai jāpasaka, es lūdzu piedodi mani visiem, ka tu neesi paprasījis piedošanu. Lai, ja nu gadījuma tomēr pienācīgi aizā, lai cilvēkiem, kuri paliek, būtu tāda viegla sajūta. Lai tiem, kas paliek, nebūtu jāsaro gan par to, ka tu esi vairs neesi ar viņiem, gan par to, ko viņi nepaspēja tev pateikt. Un... Man jāsaka, ka tas ir bijis tāds ļoti labs process. Viņš ir bijis diezgan grūts, bet tāds ļoti labs un kopš tā laika, kaut gan es neju Everestā katru gadu, bet mēs cenšamies katru gadu apsēsties un kaut kur ap novembri ar sarkanvīnu padomāt, kas par šo gadu ir noticis, kādi ir tad parādi uzkrāti, kas nav sakārtots. Ja no gadījumā, varbūt ne aizā, varbūt kaut kā savādāk, bet tā, lai es tevis paliek tīrs lauks. Un tā bija tāds interesanta tā kā stunda pazemībā, ka tev jādomā, tu gribi domāt par to, kā tu uzkāpsi kalnu virsū, bet tev jādomā īstenībā par to, a, ja tu neuzkāpsi, a, ja nē, a, ja sliktākais scenārijs, un tam kaut kā jāsagatavojas. Un tādā garā tas arī ir turpinājies. Nākamā tāda interesanta stunda bija šeit. Tas tāds neliels ciematiņš, viens no pēdējiem ciematiņiem pirms Everesta bazes nometnes. Viņš tāds izstiepies tur 200-300 metri augstumā. Un šajā ciematiņā obligāti vajag piestāt klosterī, jo tu nedrīksti kāpt Everestē, nepaprasot atļauju vietējiem lamam. Everests ir svētais kalns. Un nedrīkst ar savām netīrām kājām tā kā bradāt pa sveto kalnu, ja tev vietēji neatļauši. Attiecīgi, tas ir absolūti obligāti atnākt uz šo ciemetiņu, uz šo te klosteriņu ar sarkano jumtu, tur satikt Lamu Geše, Lama Geše ir šis kungs, un palūgt viņiem atļauju kāpt Everestā. Un mēs esam nokļuvuši uz to ciematiņu pēc nedēļas gara trekinga, kaut kāds nedēļa, 9 dienas. Mēs ar visu savu komandu ejam trekingā nu, uz bāzes nometnē caur šo ciematiņu. Un ziniet, visi komandari ir diezgan stīvi vēl. Ja? Pirmkārt, mēs īsti tos cilvēkus nepazīstām, viņi ir no dažādām pasaules malām, ļoti daudz no Amerikas. Otrakārt, nu, tad droši vien jau vajag pieminēt, ka tā ir ļoti klišejiski, bet uz Everestu pārsvarā kāp tādi alfa personības tipa cilvēki. Ja? Viņi
vidējais tāds alpinists ir 45 gadus vecs vīrietis, ļoti, ļoti veiksmīgs uzņēmējdarbībā, un mūsu komandā arī bija ļoti daudz, visiem bija ļoti veiksmīgi biznesi, ļoti daudz bija multimiljonāri, vairākiem bija tur privātas lidmašīnas un tā tālāk. Tas būtu visas nianses, bet psiholoģiski šie cilvēki nav pieraduši vispār izrādīt nekādas vājību pazīmes. Jo viņi ir tie, pie kuriem nāk un prasa padoms, viņi ir tie, kur pieņem lēmumus, viņi ir uz jautājumu, kā tie vieta ir, vienmēr viss ir kārtībā vislabākajā iespējamā formā. Un mums tā visa komunikācija līdz šim ciematiņam tāda arī bija. Katru rītu, kā jums iet, izcili, visiem viss ir izcili, bet tad baigās stuvības nav. Nevis komanda iet Everestā, bet tādas atsevišķas saliņas parvietojas kopā. Un tad mēs nonācām līdz Lamam Geše un jāpiedalās tādā procedūrā, kā viss sasēžās, Lama nolasa lūkšanas, tur iedot mums teiņu, un tad apsien pēc tādas mazas prievītes ap kaklu, un tāds tā kā stricīts, paliksim neilona stricīts, viņš tur laikam maksā 5 centi kilometrā, ja? Viņš tur nav nekas vērtīgs, bet nu, tas ir tādu ļoti rituālu apseju, un tad vajag pienākt klāt pie lamas un paklanīties, un viņš tev paklanās, un ja viņš ir ļoti labā garstavoklī, tad viņš ar savu pieri tā kā uzsit pa tavējo. Tas ir tā kā, wow, diena ir izdevusies. Un mūsu gadījumā Lama Geša bija izcilā garstavoklī, viņš bija sitis ar savu pieri visiem, un sienas tas prievīts. Un mēs visi jūtāmies tad ļoti tādu pacilājumu, izgājām ārā pagalmā, un tad bija ļoti interesanta lieta. Šie pieaugušie cilvēki, man ieskaitot, kuram it kā visi kārtībā ar veselu sapratu, loģiku un tā tālāk. Mēs stāvējam pagalmā un ar trīcošām rokām pētījām mezgliņus uz tiem prievītēm. Un tur varēja dzirdēt tādus, klausies, a man ir ar cilpiņu, a tev nav ar cilpiņu. A ko tas nozīmē? A viņam arī ir ar cilpiņu. Pagā, jums visiem ir ar cilpiņu, man tikai vienam nav ar cilpiņu. Ne, arī viņam nav ar cilpiņu. A šitam ir ar divām cilpiņiem. Nu, skaidrs, Lamam Gešē 70 cik gadi, viņam artrīts pirkstos, tur ne tikai viena cilpiņa var sanākt. Bet tajā brīdī, kad mēs tur stāvējām, tur bija, pagaidiet, bet viņš svēts cilvēks. Varbūt, ja tev tur ar cilpiņu vai nav ar cilpiņu, tas kaut ko nozīmē? Varbūt iziet cauri veseli uz to kalnu tikai tie, kam tur nav ar cilpiņu? Vai ir? Un pēkšņi, absolūti pieskaitāmie cilvēki stāvēja pagalmā un pētīja cilpiņas mezgliņos un mēģinētām piešķirt kaut kādu nozīmību. Un tajā brīdī viens pateica, paklausties, mēs laikam visi baidījāmies. Un tā arī bija taisnība. Jo pa lielām mēs visi baidījāmies, un mēs bijām ļoti, ļoti uztraukušies. Un kaži neviens nedēļu pirms tam, visas tas 9 dienas pirms tam nebija atļāvies to teikt skaļi. Jo pa lielām, neatkarība no tā, cik tev ir superdžeti un miljoni, visu, ko tu gribi būt sveiks, un tu gribi būt vesels, un tu gribi atgriezties no šīs ekspedīcijas. Un ja paveiksies būt forši arī ar uzkapšanu virsotnē, bet vispār baigi labi būtu arī vienkārši atgriezties mājās. Un visi pārdzīvo pilnīgi vienādi, neatkarība no amatiem. Un pēc tā pagalma, tad, kad mēs atļāvāmies pateikt, ka īstenībā mēs jūtamies ļoti, ļoti ievainojami, ļoti, un nav nevienam recepti, ko darīt, mēs pēkšņi kļuvām daudz tuvāki. Un mēs īstenībā atnācām uz Everesta bazes nometni jau tā kā ģimene, nevis tā kā atsevišķi speldošas saliņas. Un man jāsaka, ka, ja es atskatos atpakaļ uz ekspedīciju, tas bija visvērtīgākais notikums pa tiem diviem mēnešiem, cik tā ekspedīcija bija gara. Jo mēs vēl aizvien uzturām labas attiecības ar visu ekspedīcijas komandu. Mēs satiekamies uz kāzām un uz bērēm un uz citiem notikumiem. Un to, ka mēs toreiz varējām apzināties to ievainojumību, gan pašam atļauties to sajust, gan arī saprast, ka līdz cilvēks arī var justies ievainojams. Tas īstenībā mūs padarīja tādus stiprākus. Un mūs kā ģimene tas padarīja stiprākus. Un vēlāk mums bija daudz, daudz vienkāršāk iet cauri visādiem pārdzīvojumiem un piedzīvojumiem tajā brīdī, kad tu pats pasaki, ka bet jā, nu man var sāpēt. Un īstenībā man var arī neizdoties. Un man var būt ļoti, ļoti sliktas dienas. Un es arī zinu, kā blakus cilvēki man to
piedos un sapratīs un atbalstīs. Un man nevajag turēt seju. Un īstenībā mēs ļoti bieži uztraucamies, nu ļoti daudz terējam enerģijas uz to sejas turēšanu. Ja pieņemsim, es atceros sēdot šeit, tas ir kaut kurā pa 8 kilometriem, es sēdēju un domāju, jā, kāpēc mēs vispār tik ļoti uztraucamies par to mērci nesasniegšanu? Jo šeit iespējams man būs jāpieņem lēmumu pagriezt muguru un iet lejā. Un kāpēc mēs baigi cepamies par to, ka es vilšos sevī un es vilšu, kā citi mani vilsies un es pazaudēšu to savu seju? Jo tas jau pa lielām neko nenozīmē. Jo tas sejas zaudēšana ir vienīgais, kas cieš, ir ego. Ar pasauli viss būs kārtībā. Tu sēdi tajā Everestā, jo Everests ir relatīvi jauns kalns. Everests ir 65 miljonus gadu jauns. Un pasaulē ir bijusi ļoti ilgs laiks bez Everesta, tad ir laiks tagad ar Everestu, un būs vēl ļoti garš laiks iespējams bez Everesta. Un ar pasauli viss būs kārtībā. Un naktī kapjot, tu var redzēt piena ceļu, un tāpēc, okay, tad Everests ir kaut kas ļoti niecīgs pret Zemi, bet mūsu planeta ir daļa no nelielas planetāras sistēmas, mazas galaktikas nostūrē kaut kur. Un šādā, tādā zoom out, šādā mērogā, kāpēc man jābēdējas par to, kā es varu kaut ko nesasniegt vai pazaudēt seju? Cik lielā mērā tas ir svarīgi, tā kā visumā mērogā? Varbūt to visu enerģiju un resursus, kurus varētu tērēt, lai pārdzīvot, kas būs, ja nebūs, es vienkārši varētu tērēt tam, lai spērt soli pa solim. Jo, ja es, man sanāks, būs baigi forši, un ja man nesanāks, tas pa lielām pasaules mērogā neko nenozīmē. Un īstenībā nevienam izņemot mani iespējams nerūp, un iespējams, ka es arī varētu to pārdzīvot. Ja ka tu baigi nav jātērē tā enerģija uz pārdzīvojumiem, un, bet tad parādījies cits jautājums. Ok, bet ja tu esi tik ļoti maziņš pasaules mērogā un ievainojams, tad kāpēc vispār censties? Nu, priekš kam? Ja, ja tu esi tāpat tik ļoti nenozīmīgs, nu un tad? Un es biju sev šo jautājumu uzdevusi, un es pat priekš sevis atradu atbildi Everesta virsotnē, un es gribētu paņemt jūs līdzi. Jo Everesta virsotnē tāda vieta, kur tu pirmkārt esi atticis ar kājām, ja tu stāvi ar kājām uz zemes un ar galvu gandrīz stratosfērā. Un tu acim redzi, ka geogrāfijas skolotāja bērnībā nav melojusi. Pasaule ir apaļa. Jo to kurvatūru var saskatīt pilnīgi noteikti. Un tad tur stāvot parādās ļoti dīvaina sajūta. Un tā sajūta, viņa tad vārdos, vārds sanāk klišeiski, es neesmu Nora Ikstēna. Bet vārdos viņa ļoti grūti ielikt. Tev liekas, ka pasaule ir ne tikai bezgala skaista. Bet ka viņa ir ļoti, ļoti, ļoti trausla. Viņa tik ļoti trausla, ka to zemi gribas tā kā paņemt uz plauksta, nopūst vispārdzīvojums un ielikt azotē. Un tā kā samiļot, tā kā mazo kaķēnu. Un tu pēkšņi jūties gan maziņš, gan atbildīgs par to zemi kopumā, vienlaicīgi. Un tajā brīdī ir sajūta, ka nav nekas uz šīs planētas, kas uz tevi personīgi neatiecās. Kad ir meži Peru, ugusgrēki meži Peru, tu uz tevi attiecās. Kāds vulkāna izvirtums Malāzijā uz tevi attiecās. Plastmas pudeles mūsu mežos uz tevi attiecās, tā kā personīgi attiecās. Un tad man parādījās doma, ka ja mēs visi esam tik ļoti integrāli saistīti, ja mēs visi esam kaut kādas mazas daļiņas, nu kaut kāda ļoti, ļoti liela visuma, tad varbūt ar saviem mazām domām un maziem sapņiem un maziem darbiem, varbūt tas ir veids, kā mēs varam ietekmēt visumu. Un jā, tas ir. Varbūt tas ir iemesls, kāpēc tiešām vērts kaut ko darīt. Un tāpēc sapņojot lielus sapņus, sapņojot mazus sapņus, dariet, uzdrīkstieties, kļūdieties, tas nekas. Ja jūs jūtieties ievainojums, tas jūs padarīs stiprākus. Bet
ar katru mazu soli, ar katru mazu darbiņu, iespējams, tas ir veids, kā jūs visi varēsiet ietekmēt visumu. Paldies! Dāmas un kungi, Olga Kotova. Olga, es lūkšu jūs uzkavēties nedaudz. Labi. Es pats aizcilpošu otrā pusītē. Paldies jums! Es jūs pirmo reizi gan redzu, gan dzirdu klātienē. Un jūs esat kolosāli. Jūs esat kolosāli, harizmātiska, dzīves pieredzējusi sieviete, kas iedvesmo. Tiešām bija ļoti interesanti klausīties, un man radās pašam personīgi divi jautājumi. Pirmais, jūs stāstījāt par šo te prototipu. Cilvēkam, kurš kāp Everestā. Mm-hmm. Tas ir Alfa Tēviņš, 40-45. Viņš savā materiālajā bāzē ir sasniedzis Everestu. Jautājums... Ļoti klišejiski izklausās. Ļoti klišejiski, bet nu, visticamāk tā ir. Kāpēc, jūsuprāt, viņš kāp Everestā burtiski, vai viņam ir palicis garlaicīgi dzīvē, viņš visu ir sasniedzis un viņš zaudējis šo te garšu? Es domāju, ka tur absolūti pilnīgi noteikti nav viena atbilde, kas būtu piemērojama visiem. Pat ja tas tips varētu būt līdzīgs, es domāju, tas varbūt tāpēc, ka tur tomēr vajag uzdrīkstēties, tur tomēr vajag varēt, tur tomēr vajag ticēt tam, kā es varu. Un nu, tur ir vajag kaut kāds noteikts personības iezīmes, lai tā būtu. Bet no mūsu komandas, piemēram, es redzēju ļoti maz cilvēku. Mēs bijām 17 cilvēki komandā un 11 cilvēkiem tā kā laimējies pabūt virsotnē. Un tur varbūt tikai pāris no visiem tiem 11, kuram tiešām varbūt ānusturs pameklēšu citu garšu. Ja? Bet pārsvarā cilvēkiem ir kaut kāds dziļs personīgs emocijas un iemesli, kāpēc viņi vispār ir kalnos. Jo Everest ir tikai viens no kalniem. Vienkārši tas ir tāds skaļš zīmols, tāpēc visi runā par Everestu. Viņš nav visgrūtākais kalns pasaulē. Viņš ir ļoti skaists gan, ja, bet ir arī citi ļoti, ļoti skaisti kalni. Un pārsvarā visi, kur kāp Everestu, bija kapuši arī daudzos citos kalnos, tikai tie nav tādi zīmoli un tāpēc tie nevienam neinteresē. Bet nu tā kā tur pārsvarā katram ir tāds personīgs mīlestības stāsts ar kalniem. Paldies par atbildi un ļoti labi mēs tiltiņā aizgājām pie šīta mīlestības stāsta. Jūs savas runas epilogā raksturojāt ilustratīvi šo te pieredzi, ko jūs redzējāt. Mm-hmm. Bet mani interesē jūsu dziļums un tajā brīdī, ko jūs sajūtāt, jūsu personīgais feelings, jūsu mīlestības stāsts tajā brīdī. Vai tas bija atvieglojums? Vai tā bija kāda atklāsme? Kādas jums sajūtas iekšā dzīlēs mutuļoja? Tur īstenībā man ļoti bieži jautā, nu, ok, tu stāvi virsotnē, nu, tu biji laimīga? Nu, tu biji laimīga? Jā, nu, jūs bijat laimīga? Nu, beidzot, tu stāvi virsotnē. Un tā atbilde ir, nē, es jūtos bezgalā atbildīga, tāpēc, ka es zināju, ka man pēc tam ienāk klejā. Jo statistiski visas nelaimes no tas pienācīgi gaizā, ar ko mēs sākām, ja, tas nenotiek pa ceļu uz augšu, tas notiek pa ceļu uz leju. Es pat, šis ir gadījums, ka tev nepietiek uzkāpt. Tev vispār baigi forši būtu arī nokāpt. Un īstenībā, pa cik tu esi kāpis jau no stundas 30, ja, nu te neesi gulējis stundas 30 šajā brīdī, tā pēdējās 10 stundas, lai nokāptu. Un visi diezgan visai grūtas. Un tad tu zini, ka laika ziņā varbūt ir tur 70% vai 80% parvarēta, bet grūtības ziņā, nu tu knapija pusē un varbūt vēl neesi pusē. Un tāpēc tajā brīdī, tajā vietā, lai kristu eiforijā, tu mēģini vienkārši saslikties un pieredistrēt kaut kur tas visas sajūtas, bet tomēr turēties tādā baigā formā un atklāt, ok, tagad fokus. Fokusējamies, ejam uz leju. Un tikai tad, kad vēl pēc tur 10 stundām mēs nonācām relatīvi drošā otrā nometnē, un mums vajadzēja piespiedu kartā negulēt vēl vienu nakti, jo tajā brīdī, kamēr tu kāp augšā kā plējā, tur 40 stundas, ļoti atuduņojies, tev vajag uzturēt ūdens, nu, atjaunot ūdens daudzumu organizmā, respektīvi, tev vajadzētu izdzert kāds 5-7 litrus. Pamēģiniet. Ja? Nolieciet sev priekšā 7 litrus un pamēģiniet tos izdzert. Nav tik vienkārši, es jums teikšu. Un mēs sēdējām teltī, ārā tur minus 25 grādi, tu sēži iekšā dunumā, es sēži tev termosi ar tēju, un tu saproti, ka nu, ja ne visu 7, tad vismaz kādus 3 tev pilnīgi noteikti vajag izdzert pirms iet gulēt, jo savādāk būs slikti. Un tad mēs sēdējām un runājām par šo visu, un tikai tajā brīdī bija tāda sajūta, ka... Nevar būt, cik tā pasaule ir skaista. Un tad bija iespēja salikt tas svaigas emocijas kaut kādā tādā pazlā, ko pēc tam paglābāt dziļi sirdī un nest ar sev līdzi. Olga, paldies, ka atnācāt padalīties ar savām sajūtām, ar savu stāstu, un es ceru, ka mēs tiksimies vēl kādreiz. Paldies liels. Paldies, Olga Kotova.